Ministru kabineta 2016. Gada rīkojums ir vienīgais dokuments, kas nosaka, ka Latvija būvēs Rail Baltica, taču nav skaidri pateikts, kas konkrēti tiks būvēts un kurš to finansēs. Eiropas komisija nekad neesot solījusi finansēt šo projektu, bet gan nākt ar savu līdzdalību. Kad nav saimnieks vispār neviens bijis šī projekta pieskatīšanā. Mēs esam dzīvojuši no tāda, no šī Eiropas porcijām, CEF finansējums, tādas porcijas, naudas porcijas, kuras iedod konkrētai aktivitātei. Nu, tad mēs piemetam turklāt, būvēsim lielāku, četras, teiksim, līnijas dzelzceļa stācijā, divu vietā. Būvēsim visu dzelzceļa staciju, nevis sākotnē, kur bija domāts viens perons. Kulberga ieskatā ir milzu risks, ka Eiropas komisija var pieprasīt atpakaļ naudu, ja projekti izbūvu kavēsies. Izmeklēšanas komisijas deputāte Skaidrīta Abrama norāda, ka Ličinai attieksme par Rail Baltica bijusi vieglprātīga. Nu tik būvēsim tur divas sliežu vietā četras, tur darīsim to un to. Gan jau Eiropa mums iedos, ja nu tā ir ārkārtīgi vieglprātīga tādam milzīgiem projektam. Par draudošajām briesmām nepilnīgo pārvaldību jau 2020. Gadā brīdināja valsts kontroli, taču tās ieteikumi nesot tikuši ņemti vērā. Joprojām problēma esot ļoti daudz un ir vairāki steidzīgi jautājumi, kas gaida risinājumu. Gan par finansējumu, gan par projekta koordināciju, gan par to, kādā veidā notiek lēmumu pieņemšana par vienām vai otrām lietām, kas ir jāizteno projekta ietvaros. Un, protams, tādi jau tālāk ejoši jautājumi, bet kas arī jārisina jau šodien, gan par infrastruktūras pārvaldību, gan par pašu to, tieksim, ritošo sastāvu vai par vilcieniem, kas pa tām sliedēm, kas vienu dienu cerams tiks izbūvētas arī ripos. Šās dienas izmeklēšanas komisijas sēde notika aiz slēgtām durvīm, jo vairākiem dokumentiem piešķirts ierobežots pieejamības status. Komisijas vadītājs sola panākt, lai dokumenti tiktu atslepenoti. Mandarlīcīt Mihails Skrapkins, Latvijas televīzija.